Re, viss ēters ir te! Mēs jau agrā pavasarī sākām stāstīt par Jaunsardzi, un te mums arī vēl viens stāsts no šiem. Pirms 4 gadiem Kaspars Baltanovs pievienojās Jaunsardzei. Jaunsardzē viņš esot iemācījies daudzas jaunas lietas, kas ir noderīgas arī ikdienas dzīvē. Kāpēc Kaspars kļuva par Jaunsargu un kā viņam tur klājas? To redzēsiet Ulda Birziņa sagatavotajā materiālā. Tagad taisīsim pumpīšus 5 reizes. Kaspars Baltanovs savu draugu pierunāts Jaunsardzē pievienojās gandrīz pirms 4 gadiem. Kaspars ļoti disciplinēts, viņš arī regbijā iet, kur viņam nav sveša disciplīna, sports, izturība. Jā. Un arī vienībā attiecīgi viņš ir tieši tāds pats, viņš ir komandas cilvēks. Viņš ir kā palīgs man, arī ar jaunajiem jaunsargiem palīdz tikt galā. Jā. Viņš ir piemērs viņiem, jā, kā kādam būtu jābūt jaunsargam. Kaspars ar savu pievienošanos Jaunsardzē ļoti apmierināts. Būšana par jaunsargu viņam nav radījusi nekādus sarežģījumus. To visu ir iespējams viegli apvienot ar mācībām skolā un citiem hobijiem. Aizgāju pamēģināt, man iepatīkās un tad es eju. Un man jau no mazots īsti patika visi, kas saistīts ar militāro sfēru. Mans tētis ir zemesargs, mans vecotājs ir veterāns jau, un mans vecotājs ir bija leģionāros. Jaunsardzē esmu daudz lietas iemācījies, kas ir noderīgas arī ikdienas dzīvē. Piemēram, kā iededzināt ugunskuru, pirmā palīdzība un topogrāfija, jeb orientēšanās. Piemēram, tu pazūdi mežā, tu zini, kur iziet no meža. Jaunsardze ir vieta, kur jauniešiem tiek piedāvāts ļoti daudz dažādas apmācības iespējas, atbilstoši katrai vecuma grupai. Liela daļa no tām var palīdzēt izdzīvot negaidīt krīžu situācijās. Laukauju iemaņas, protams, pārvietošanās veidi, maskēšanās formācijas veidi, reakcijas pretinieku uguni un tā tālāk. Sākam no paša mazākā un pamazām liekam klāt. Svarīgi atzīmēt, ka Jaunsardzē jauniešiem tiek piedāvāts arī dažādas izaugsmes iespējas. Viss atkarīgs no paša iniciatīvas un vēlmēm. Pabeidzot 3. un 4. līmeni, Jaunsargs var darboties kā instruktora palīgs ar zemākā līmeņa jaunsargiem. Kad Jaunsargs sasniedz 18 gadu vecumu, viņš arī var kļūt un viņš var pieteikties un kļūt par jaunsargu instruktoru. Jaunsardzes centrs tādam kandidātam var arī piedāvāt iegūt augstāko izglītību pedagoģijā, ko Jaunsardzes centrs apmaksās. Daudz varbūt atnāk tādi bieži no sākuma kautrīgāki. Viņš klusāks, viņš baidās izteikt kaut kādu savu viedokli, bet šeit viņš atverās un viss notiekās. Viss viņš attīstās un tas tikai viņam palīdzēs arī turpmāk dzīvē. Par Jaunsargu var kļūt tik viens Latvijas iedzīvotājs vecumā no 10 līdz 21 gadam. Lai iestātos Jaunsardzē, jāsameklē savai dzīvesvietai tuvāka apmācība vieta un atbildīgais instruktors. Tālāk atliek iesniegt iesniegumu. Jaunsardzē bērni tiek uzņemti tikai ar vecāku vai aizbildņu rakstisku piekrišanu. Ulds Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.